Reiki klase SV! Kā jūtamies? Labi! Labi? Šitā? Jā! Jā! Tā! Jums ir daudz enerģijas? Jā! Padalīsimies viens ar otru? Jā! Tad saspiežam rokas. Turam, bet tik neļoti stipri. Un palaidīsim. Tad, kad pirmo reizi es kā sporta visu klasu dalībniece biju uzaicināta uz to gada balvu sportā 2014. Tajā atmosfērā es jūtos, nu es nezinu, fantastiski. Un tad, kad es ieraudzīju kā skolotājs, kurš izcinīja to balvu, viņš tur stāv ar visiem tiem izcēliem sportistiem. Es domāju, es arī gribu un es arī darīšu visu, lai man nākošgad arī būtu tā balva. Un tad, kad es sēdēju zāli, man viss, man rokas kājas trīcēja un vēl visu gāja tik lēnu un ministra viņa tik lēnu runāja, es nevarēju nosēdēt. Un tad, kad paziņoju, nu tas bija viss. Latvijas gada sporta skolotājs, skolotāja, Natalja Gorškova. Vēl viena spēle. Un ziniet, ar ko kopā? Nē, nu, ar pūrziņu. Nu, pūrziņas neatbrauc. Arī netura deviču, jūs ziniet, kas tāds ir? Jā! Jelgavas 4. vidusskola, Zemgales olimpiskais centrs, viegla atlētikas stadions, futbola laukums. Tu pati gada labākā skolotāja. Vai ir vēl ko vēlēties? Nu, es gribētu vēl baseinu, lai būtu blakus. Tad būtu pavisam forši. Un es vēl gribētu vēl, vismaz vēl vienu sporta stundu nedēļa. Katrai klašu grupai. Ā, tev, tavuprāt, nepietiek sporta stundas pašreizējā programmā? Mēs nemaz nevar visu aptvert pa tam divam sporta stundam nedēļa. Jo mums iespējas tādas lielas, mēs izmantojam visu, kas te ir, gan stadionu. BMX trasi mēs arī izmantojam, ziemā mēs ar ragaviņam tur braukājam. Apkārt ielas mēs arī skrienam, lai būtu dažādība. Nu, ja būs vēl baseins un vēl vismaz viena sporta stunda, tad būs super. Parādīsi, jā, savus kausi. Nu, mūsu lepnums, mūsu siena, kausi, tas viss, ko mēs izcīnījam pa visiem tiem gadiem, kamēr skola eksistē un kamēr dot kausus. Visādas basketbols, viegla atlētika, volejbols, futbols, tautas bumba, stafetes. Mēs esam vienā no trim aktīvākām skolām Eiropā. Apsveicu. Paldies. Tas ir mūsu tāds liels sasniegums, lepnums. Pūšam uz priekšu un ejam četrāpus. Tu, kad vēro sevi un salīdzinā ar pārējām skolotājiem, tu, tev liekas, tu atšķiries ar kaut ko? Nu, es tādu ļoti nenopietnu kaut kādu priekšskolotājus, jā. Man patīk. Nu, man patīk tie mazie, ar viņiem var daudzīties, visu kaut ko darīt un smieties. Un lielie, ar lieliem grūtāk tur jau jābūt tādi, nu, skolotāji. Bet šī nav vienīgā balva tavā kabinete. Es skatos, tev medaļas ir arī daudz, daudz vairāk kā man. Tas medaļas par skriešanu, es tagad nodarbojos ar, nu, tā ar skriešanu, nu, neteikšu. Kātrīgi, Natālija. Nu, es neskrienu pusmaratonus un maratonus. Es vēl, nu, neesmu gatava. Man medaļas šeit, nevis mājās. Mājās tāpat visi zin, bet skolnieki arī viņi nāk uz kabinetu un viņi ļoti interesējas. Jā, kas pa medaļam, kam tas medaļas un par ko tas medaļas. Nu jā, un tad es viņam stāstu, ka es piedalos skriešanas seriāla Skrien Latvijā. Un katra posma dod tādas smukas medaļas. Un nav nozīme, kāds tev rezultāts. Tu vari nebūt pirmais. Galvenais ir piedalīties. Un galvenais visas tās pozitīvas emocijas, ko tev dod skriešana. Nu, taču zini. Cikreiz nedēļā tu skrien? Es skrienu, nu, trīs. Tā, citreiz četras. Neatkarīgi no gada laika. Neatkarīgi, jā. Nu, cenšos vismaz. Nu, ir tā, ka citreiz nu, negribas, tad es neskrienu. Skrienu tad, kad gribas, tad, kad prasās, tad, kad vajag bišķiņ izveidināt galvu. Nu, tā. Pludmale ir.
Smiltis ir. Es ko varu darīt? Es varu iztēloties, ka ir plus 25. Jā. Vai tu uzreiz siltāk? Bet ko domā tiešām, kad ģerbies nost un gatavojies peldē? Es domāju, kā tas man būs sajūts pēc tam. Tagad jā, tas ir pats grūtākais. Tagad noģerties un ieiet ūdeni. Tagad pavisam silti. Tā kā vasarā. Tu man to mēģini iestāstīt vai sev? Sliktas atzīmes bieži? Ļoti reta. Es gribētu, lai bērni būtu aktīvi un kaut kā mācu viņus, kaut kā cenšos iedvesmot, motivēt, lai viņi sportotu gan skolā, gan pēc skolas. Tur iesies! Skriet vien ātri, ātri, ātri! Viss sakrā enerģija nākamai dienai! Lūdzu, es gribu vēl divas dvieļas. Nu, kā tu jūties? Fantastiski ieteicu. Bet laicīgi jāsāk. Iesakiet? Jā. Bet kā tu sāki vasarā? Es sāku vasarā. Vai tu gribētu, lai tavi skolnieki tevi atcerās, ka savu pirmo sporta skolotāju? Jā, jā. Es ļoti gribētu, lai viņi tiešām atcerās tos pirmos gadus, kad viņi tikko sāka sportot. Jā.